Esiet sveicināti mūsu orķestra skaņdarbu līmeņa vērtējumā 13. jaunatnes dziesmu un deju svētkos. Mēs varētu paņemsim respektīvi visus šos orķestru gabalus un viņus vienkārši iemetīsim sarakstā. Protams, šeit ir milzīga subjektivitāte, tāpēc jūs mums varat droši pateikt komentāros, ka mūsu viedoklis ir nepareizs. Es ir tā kā pilnīgs absolūts meistara darbs. A ir pišķiņas likāks, bet diezgan labs skaņdarbs tik un tā. B baigi negribās šito spēlēt, un F ir šito vajadzētu izņemt ārā no repertuāra. Labi, tad pirmais skaņdarbs pāri laikiem pirmā daļa. Kāpēc mēs vispār spēlējam tikai pirmo daļu, ja mēs pagājušajā gadā spēlējām tā kā tās pirmās divas? Vispār kopumā skaņdarbam ir 3 daļas. Pieplānots, ka jauniešu dziesmu sākos būs, mēs spēlēsim tādu pirmo daļu nodiriģēs, Viestures galvenīgs, otro daļu es neatceros, kas nodiriģēs, un tagad mums ir tikai pirmā daļa vienkārši. Es teiktu, ka kopumā tā pirmā daļa ir patiesībā diezgan labs. Jā, man patīk. Es gribētu vienpusēji ielikt S līmenī, bet otrpusē arī es gribētu ielikt A līmenī, jo tomēr gribās to otro, trešo daļu. Ja būtu arī tā kā visas pārējās daļas, ja būtu visas skaņdarbs kopā, kur tad 100 punktēs. Man šķiet, ka var pirmā vietā A pakāpē. Tad lai mums ir A. Tālāk caur Viļņas pilsēti, ja es nemāku izrunāt. Par Viļņas miestu. Ir ļoti ritmiski aktīvs skaņdarbs, bet es nezinu, man kaut kā nepatīk bišķiņ. Man tāds liekas, ka tas skaņdarbs atkārtojas 4 minūtes pēc kāds, tur tā kā nekas jauns nav. Tur man šķiet, ka es nezinu, kāpēc tur ir ielikts divās divdaļās. Es nezinu, man tā kā viņš besi jārāda. Viņš ir tā kā maršs, bet viņš ir ramdenākais kaut kāds orķestra skaņdarbs, manuprāt, no tiem visiem. Es nenīstu lietuviešus, man šķiet, ka viņi taisa labu mūziku, bet šitas bija netrāpīts šāviens. Viņš tāds arī, man liekas, kaut cik aizmirstams. Bija unikāli tas, ka tur bija dejošana kaut kāda, bet labi, play V līmenī. Atmostas baltīm. Es teiktu, ka ir diezgan labs skaņdarbs kopumā. Šķiet, ka tā kā pats skaņdarbs ir A, bet priekšsums ar tiem solistiem man šķiet, ka varbūt zems S. Bet arī man daudz izbēsīja tas, ka mums bija tā kā divreiz jāspēlē. Tāpēc viņš ir diezgan nogurdināšs skaņdarbs. Burtiski 4 minūtes viens un tas pats. Man palējāmies, ka es trešais trombons, man tur bija salīdzinoši zemu. Otriem tromboniem, pirmiem tromboniem bija oktāva augstāk. Es jau redzēju, ka mēs bija jāspēlē otrajā reizē, tur vairāk cilvēku apkārt mani vienkārši viņi izlaida un tā kā daļu nespēlēja. Tas skaņdarbs, kad viņš bija oriģināli uzrakstīts, viņš jau bija, man liekas, tur ļoti augsts. Bet sākās tur visu, man liekas, pārrakstīja bišķiņu zemāk tur kaut ko. Otrais vēl bija čakarī, bet laikam tomēr bija tās emocijas. Nu, man šķiet, zems S. Es ļoti tāds caurspīdīgs skaņdarbs, grūts. Man kaut kā neliekas, ka tas ir tāds parasts skaņdarbs orķestru. Simfoniskiem orķestriem vairāk darāt, manuprāt. Man šķiet, ka pats skaņdarbs vienkārši atsevišķi kā tāds. Es personīgi redzu to vīziju, man tā kā nedaudz patīk. Bet ņemot vērā, ka tā ir apdara jau eksistējošai tautas dziesmai, un arī ņemot vērā to, kāda ir tā tautas dziesma, par ko ir tā tautas dziesma, un tad liekot blakus tā kā šo aranžējumu, manuprāt, tas aranžējums ir tāds neizdevies, ņemot vērā, kāda bija tā doma, kas bija jāapdara. Oriģinālajā tautas dziesmā ir par tur kumeļiem un par ganībām tā tālāk, bet aranžējumā nezinu, kāpēc par kaut karu un kaut kas. Kad Bārziņš atnāca pie mums, skaidrs, ka to skaņdarbu mums tur bija pasolo bija, viņš tur teica, tas ir tā kā Ukrainas karš. Es tev atsūtīju, pirms 2 gadiem dziesmu sākos divdoņas gaisā skrēja. Vai tu jūti nedaudz līdzību ar Tumšņāk dziļu zāli? Tas stils bija nedaudz līdzīgs. Viņas ir tiešām tik līdzīgas. Sākumā ir tas crescendo posms, kurš vada to signālu, tad mums ir galvenā tēma, tad mums ir bišķiņa variētā galvenā tēma, tad mums ir tāds mierīgs augsts posms, tad mums ir flauta solo, tad mums ir tāds agresīvs basu solo, kas noved uz tādu lejupējošu gājienu, tad mēs atkal spēlējam galveno tēmu, tad mēs pirms beigām nedaudz paspēlējamies ar ritmu un viss nobeidzas. Es teiktu diezgan līdzīgs skaņdarbu patiesībā. Viena tā pati instrukcija. Es nezinu, kāpēc Bārzņiem tur baigi iepatikās šis skaņdarbs. Es liktu zemes B. Maza mājiņa pie jūras. Majakene. Mere ēres laikam bija igauņu skaņdarbs. Es teiktu diezgan labs. Jā, man patīk. Tādi ļoti mierīgi tie motīvi. Man patīk tas stils un tas, ka ritmi tie punktējumi. Igauņu uzcepa. Es domāju, gribētu likt tā. Labi, tālāk mums ir vienmēr kopā. Es pat nezinu, vai man kaut ko te vajag pateikt. Cik viņš arī diezgan garš vai neko, es tur 4, nu viņam ir tā kā 6 minūtes. Pirmajā daļā tā svinīgā daļa, tad ir tā kā tā samba, kas ir baiga forša. Es nezinu, varbūt, ka kļūdos, bet es pieļauju domu, ka, ja tu pajautātu vidusmēra orķestrantam, ko viņš domā par šo skaņdarbu, man šķiet, ka vairāk par pusi gadījumu cilvēks teikt, ka viņam patīk. Viegli saprotams, viegli arī nospēlējams skaņdarbs, arī man, protams, viņam ir patīkams. Es dzirdēju, ka dažiem mūsu orķestrantiem, tāpēc, ka tas ir tik līdzīgs īstiem dziesmu sākiem, tas nav caur sintrapu virzagāju. Bet jā, kopumā ļoti labs skaņdarbs. Protams, kamēr uz zāle neatliek par pustakti. Tālāk mums ir šitais. Es pat dzirdēju, ka vienīgais iemesls, kāpēc šis skaņdarbs mums ir, tāpēc, ka Bārziņš vienkārši gribēja vēl vienu skaņdarbu, ko diriģēt. Viņam liekas, kaut kādi 3 skaņdarbi kopā ir. Relatīvi visam pārējām viņš būtu tā kā, manuprāt, starp A un B. Viņš nav tā kā nekas super labs, bet viņš arī nav tā kā slikts. Tad, kad nav tā cezūra, kur visi turpina spēlēt pirms himnas. Augstu B kaut kur. Māsa Kerija mums ir. Pirmā tā sākuma daļa, viņa tāda mierīga.
Tur vispār iPhone'iem savulaik bija ķīps akords rakstīts. Man ļoti patīk tas, kā diriģēja to dziesmu tajā koncertā. Tas diriģents, viņš tā kā, varēja redzēt, ka viņš tā kā to dziesmu labi saprot, ka viņš ir pilnībā arī dejoja. Es domāju, varētu kaut kādā Jā, man šķiet, ka tā. Nē, bet es domāju, vai mēs ņemam tikai tos, kurus mēs spēlējam koncertā, vai vispārībā visus, kurus mēs spēlējam, jo tādā gadījumā mums būtu arī aizupītas uzaugu, un tad... Tos abus mēs varam iemest F-ā mierīgi, jo... Jā, to iemetam F-ā. Lai ir F-ā. Agris vienmēr saka, ka uzspēlējam šos te abus šedevrus. Viņas abas ir tik sāpīgi spēlēt. Vienpusēji, viņi ir tik viegli, bet viņi ir tik ļoti viegli, ka tur darīt nav. iPhone'iem ir vienkārši caursadra birzgāja. Visu skaņdarbu viens skaņa jāpūš. Mums ir vienkārši sākumā kaut kādas dažas skaņas, un viss skaņdarbs jāizgaida, un tad pašās beigās ir tā kā tas gājiens un viss. Aizvapītas, es sauku tāds bišķiņi sarežģi. Labi, zinu. Es viņus apmainīšu vietā. Bišķiņi sarežģītāk. Labākajā gadījumā aizupītas būtu ļoti zems B. Kaut kur B gribās iemest, kur tu teici. Jā, zems B. Tā jau arī ir apdara, vai ne? Bet tā nav tik slikta kā kaut kas cits. Tas nav tas pats, tas oriģināls, bet var redzēt, ka ir tā kā mums var tik un tā labs produkts. Ir kaut cik jautri tomēr spēlēt. Tas ir arī svarīgi, ka ir jābūt arī spēlēt to skaņu. Tad laikam attīram bišķiņu. Es domāju, ka kur tu teici šiten ieliekam. Ir tāda pasaule, kurā kur tu teici būtu virs caur Viļņas pilsētu. Liekas, ka šī ir tā pasaule. Es domāju, šito varbūt nometam F-ā un tad šitais, lai ir B. Arī, protams, ka mēs nevērtējam himnu. Varbūt samainīt vietā? Jā, labi var. Šitam F-am vajadzētu būt patiesībā nosauktam, kāpēc mums ir šādas notis. Jo mums šīs notis iedeva, bet mēs tā arī viņas neizmantojam. Labi, šitais laikam aptuveni arī viss. Laiks, ko tirus. Tas ir vēl viens video, tas ir ekstra kontents.